Re, viss ēters ir te! Pēc gandrīz divus gadus ilgiem remontdarbiem durvis atkal vēris Rīgas cirks. Viena no vecākajām cirkus ēkām Eiropā piedzīvojusi rekonstrukciju, kurā arhitekti izrādījuši dziļu pietātu pret vēsturi. Ar cirka aizkulisēm, kur ikdienā apmeklētājiem ieeja būs liekta, iepazīstina cirka radošais direktors Mārtiņš Ķibers. Tātad mēs esam patreiz tehniskajā telpā, kas ir četras katrā visās pusēs, lai varētu šeit strādāt gaismas un skaņas vīri. Šeit ir iespēja uziet augšā uz kupolu. Šīs ir vecās tribīnas, kas ir izmantotas šeit. Melnie dēļi ir jauni. Jūs redzēt visas komunikācijas šeit un iesim apkārt arēnai. Senā nama aizkulises ir izmainījušās līdz nepazīšanai. Kādreizējā ziloģu novietnē būs publiska telpa. Savukārt vietā, kur kādreiz būros turēti plēsīgi zvēri un bija zirgu dzirdinātavas, ierīkotas toaletes. Rīgas cirkā pabeigta pārbūves projekta būvdarbu pirmā kārta, kuras galvenais uzdevums bija ēkas energoefektivitātes celšana. Virs vēsturiskā kupola metāla konstrukcijas izbūvēta jauna kupola konstrukcija. Ieklāts jauns jumta segums, veikta fasādes siltināšana, pagalma pārbūve un izbūvētas jaunas inženierkomunikācijas. Cirka arēnā būs vairāk nekā 800 sēdvietu. Tas, ka jebkura vēsturiska māja, viņa slēp sevi, tā ir tā kā tāda lāde ar nezināmu saturu. Un šeit, ka mēs zinām, ka tas galvenais būvnieks bija cirku mākslinieks Alberts Salamonskis, viņš to māju ir būvējis kā tāda cirka triku, un viņš ir atsevišķām sienām nebija pamatu. Tribīnas bija no dažādiem salasītiem veciem kokmateriāliem taisītas, nu, respektīvi, mums ar to visu nācās beigās rēķināties un ar to visu kaut kādā veidā dīlot. Atšķirībā no citām Latvijā iecerēto ēku pārbūvēm, Rīgas cirka vēsturiskās ēkas rekonstrukcijas pirmā kārta noslēgusies plānotā laikā. Mums palaimējās strādāt ar partneriem, kuri visi bija interesēti šo projektu pabeigt. Un, tas, ka mums bija arhitekti, kas vienmēr bija gatavi meklēt risinājumus, un būvnieks, kas bija gatavs pielāgoties. Un, nu, mēs kā cirka komanda, kas bijām šeit iekšā katru dienu, nu, es domāju, ka mums uzspīdēja arī kāda veiksmes saulīte, ka mums tas tiešām izdevās, jo, kad es salieku to kopā, tad arī man ir grūti sagramot, ka mēs tikai pagājušā gada jūnijā nodevām atslēgas un jau novembrī esam mājās. Kopējās projekta pirmās kārtas investīcijas lēšams aptuveni 5,5 miljonu eiro. Izstrādātais rekonstrukcijas projekts nākotnē paredz arī teritorijas labiekārtošanu, tribīņu, gaismas un skaņas sistēmu ierīkošanu. Šos darbus iecerēts pabeigt līdz nākamā gada nogalei. Uz pirmajām izrādēm apmeklētājs Rīgas cirkā gaidīs no 17. decembra. Līga Gaigala un Edgars Bite, Latvijas televīzija.